Daugavpils pašvaldība, atbalstot jaunos uzņēmējus, jau vairākus gadus rīko grantu konkursu Impuls. Parasti pieteikšanos izsludināja gadu otrajā pusē, taču šoreiz, ņemot vērā situāciju ar COVID-19, bija nolemts darīt to agrāk, lai jaunie uzņēmēji varētu ātrāk sākt īstenot savus projektus. Tāpēc pieteikumus varēs iesniegt jau no 15. marta. Impulsa mērķis ir atbalstīt jaunos uzņēmējus, palīdzot viņiem īstenot pilsētā interesantas biznesa idejas un radīt jaunas darba vietas. Piedalīties var Daugavpils komersanti, kas uz līguma slēgšanas momentu nav vecāki par 2 gadiem, kā arī Daugavpilī ne mazāk kā 1 gadu deklarētas fiziskas personas. Labāko projektu autori var saņemt atbalstu līdz 7 000 eiro, jeb līdz 75% no atbalstāmām izmaksām. Programmas kopējais finansējums jau 2 gadu pēc kārtas ir 60 000 eiro. Pastāvēšanas laikā konkursa uzvarētāja radošā un uzņēmīgā saime ir īstenojusi 66 projektus un radījusi pilsētā vairāk nekā 100 jaunas darba vietas. Kopējais pašvaldības granta apjoms sasniedzis 345 500 eiro. Daugavpilī parādījās ļoti dažādi un interesanti jauni projekti un pakalpojumi. Impulsa ieguvēja darbojas ražošanas, pakalpojumu, turismu un daudzās citās nozarēs. Papildus līdzfinansējumam granta ieguvēja var saņemt arī konsultācijas juridiskajos un ekonomiskajos jautājumos. Konkursa nolikums un pieteikuma anketa ir publicēta pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Pieteikumi jāiesniedz no šī gada 15. marta līdz 17. maijam. To var izdarīt personīgi Daugavpils pilsētas domas attīstības departamentā Krišjāņa Valdemāra ielā 13 vai sūtot ar drošu elektronisko parakstu uz e-pasta adresi attīstība@daugavpils.lv. Rezultātus plāno paziņot 21. jūnijā. Konsultācijas var saņemt attālināti pa telefonu vai elektronisko pastu. Notiks arī informatīvais seminārs par grantu programmu, tas tiek plānots aprīlī un par to tiks paziņots atsevišķi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.